Latviešu centrā Bērzaine Freiburgā Vācijā norisinās 3x3 sajiets ar dalībniekiem no 5 valstīm. Šī pulcēšanās aizsākās pirms 43 gadiem Garazarā, ASV, ar mērķi veicināt kopības izjūtu trimdas latviešu sabiedrībā. Gadu gaitā tas kļuvis par iemīļotu un īpašu vasaras notikumu, kur satikties, godāt latviešu valodu un tradīcijas, kā arī apgūt jaunas iemaņas. Stāsta Ilze Kalve. Daugavas vanagu Vācijā īpašums Bērzaine, kas atrodas glāsainā Freiburgas kalnu nogāzē, jau 5. Gadu pulcē 3x3 saieta dalībniekus, šogad kopskaitā ap 100, par spīti 35 grādus vēlmei un pērkona negaisiem. Dalībnieki dzied, dejo, zīmē, sporto un apgūst dažādas prasmes. Pie reizes radot praktiskas lietas, kas nodara gan pašiem, gan citiem. Runājam ar saimnici, ka tā kā varētu uztaisīt žāvēto, varētu, bet nekādi nenāca laiks līdz tam uztaisīšanas brīdim. Un tad, domāju, varbūt šajā nometnē tā kā piedāvāt. Es esmu iemācījusies to, ka nevajag baidīties iet mežā un izpētīt augus un visādus ļoti interesants kokus pētīt, gliemežus. Kā likt dakstiņus uz tā jumtiņu un kā strādā naglošanas pistole. Biju redzējis, bet nekad nebija darījis pats. Katram pirtniekam savus rituāli, savi teicieni, kā viņš pirts rituālu izveido un dara. Tas bija tāds mans jaunums. Mēģinu uzzīmēt apāršu elfu. Elfu? Jo es ieraudzīju papārdes un man ienāca prātā, ka papārdes izskatās kā mazi elfi. Pastāvdarbnīcā ir piebiedrojies dalībnieks, kurš latviešu valodu tikai mācās. Mans tēvs bija dzimis Rīgā, tika iesaukts armijā un ieslodzīts kara gūstekņu nometnē. Viņš kopā ar brāļiem ieradās Vācijā un piedalījās Bērzaines latviešu centra izveidošanā. Un tagad es, tāpat kā mans tēvs, esmu Daugavas vanagu biedrs. Spēkus var izmēģināt arī Viktorīnā, brīvajā mikrofonā, bet vakaros piedalīties dejās vai nīkšanā. Tas ir tas, kas, manuprāt, mazliet pietrūkst, kad mēs noslēdzam saietu. Aktīvāk to, ko mēs esam samācījušies nest tālāk ikdienas dzīvē. Ikdienā komunicēt tāpat, kā mēs komunicējam šeit un rūpēties vienam par otru, kā mēs rūpējamies šeit. Tad mums arī būs tā fantastiskā ideālā Latvija, ne tikai saiet ietvaros. Neatņemam 3x3 saieta sastāvdaļa ir daudzinājums, kas ir īpašs garīgs rituāls ar mērķi stiprināt tautas kopīgo vērtību apziņu. Ilze Kāve, Ivans Milaus, Roberts Gorodko, Marcels Kālaus, Latviešu.com no Freiburgas, Vācijā.